Daugavpils skan, Daudkom skan. Ar šādu devīzi uzņēmums Daudkom svinēja Daugavpils pilsētas 743. Dzimšanas dienu. Visas dienas garumā katrs, kas ielūkojās uzņēmuma svētku teltī, varēja piezvanīt uz ārzemēm bez maksas. Šo iespēju izmantoja ļoti daudzi, vēloties dalīties ar ārzemju radiniekiem savā pilsētas svētku priecīgajā noskaņā. Zvanīla vnučka māmi, Belarus. Zvanīja mazmeita mammai uz Baltkrieviju, uz Vetrinovas ciemu. Par ko runāja? Dalījās ar iespaidiem mazmeita par Daugavpili. Tā ir mana dzimtā pilsēta, bet dzīvoju tagad Baltkrievijā. Tā nu ir iznācis, man vīrs ir Baltkrievs, bet es esmu Latvijas pilsone. Bieži braucam uz Latviju, mums te patīk, ir fantastiski pilsētas svētki un fantastisks Daudkoms. Arī zīmējumu konkurss izpelnījās lielu vērību. Dalībnieku uzdevums bija atklāt pilsētas svētku muzikālo tematiku. Atšķirībā no citos gados organizētajiem konkursiem, šoreiz dalībniekiem nebija vecuma ierobežojuma, un par ieguldīto darbu katrs mākslinieks saņēma dāvanā cukurvati. Es gribēju attēlot zirgas pokatālu cietoksnī, lai parādītu, ka tas ir mūsu pilsētā. Bungas te ir, jo piemineklis ir veltīts bojā gājušajiem zirgiem, un bungas, tas ir karavīru bungas, lai tas viss būtu vienā tematikā. Televizorā ko atpajot? Televizorā dzied kaķis. Bieži pa televizoru kaķus redzi? Jā. Es sākumā uzzīmēju taurenīti, pēc tam šo visu. Man patīk kukaiņi, sevišķi taureņi, un taureņi ir arī ļoti skaisti. Man patīk zīmēt, un vajag taču pirmo reizi kādreiz arī piedalīties. Un mani sieva pierunāja. Un vai cukurvate jūs motivēja piedalīties? Jā, no bērnības atceros tās garšu. Ēdu kādreiz. Konkursa uzvarētāji tika noskaidroti tajā pat dienā, un pie dāvanām tika pieci jaunie mākslinieki. Alisa Elizabete Baumane, Igors Račenko, Violeta Nasīre, Diana Berka un Valērija Fjodorova. Un arī jau pieredzējušais mākslinieks Genādijs Rožčikovs. Tā ir mūzikas dāma. Viņu rāda kanālā Daudkom, un melnais rāmis ir televizors. Visu dzīvi nodarbojos ar mākslu. Tā ir gan mana profesija, gan aizraušanās. Kad uzzinājāt par konkursu, ilgi domājāt vai pieteikties? Nē, uzreiz izlēmu. Arī mans mazdēls piedalās šādos konkursos un ir arī uzvarējis. Svētku laikā iedzīvotājiem bija iespēja iegūt avīzes sečas pusgada abonementu vien par 8 eiro. Pie tam jaunie klienti avīzi sāks saņemt jau no šīs nedēļas, pat negaidot nākamā mēneša sākumu. Vēl viena dāvana iedzīvotājiem no Daudkom bija arī loterija, kurā varēja iegūt savā īpašumā ārējās uzlādes akumulātorus, ja powerbank, ekosomas, pildspalvas, krūzītes, laikraksta sečas, abonementus un atlaides sijā Daudkom pakalpojumiem. Liels paldies visiem, kas iegriezās Daudkom teltī, arī tiem, kas piedalījās mūsu 100% laimesta loterijā. Mums bija patiesi prieks uzdāvināt apmeklētājiem veselas 100 dāvanas. Arī zīmējumu konkursā mums tika iesniegti vairākās 100 darbi. Un patīkamākais ir tas, ka ne tikai bērni, bet arī pieaugušie piedalījās mūsu konkursā. Lai gan pilsētas svētki jau ir noslēgušies, Daudkom turpina priecēt iedzīvotājus ar īpašām akcijām. Līdz pat 17. Jūnijam visi jaunie uzņēmuma klienti varēs iegūt savā īpašumā digitālās televīzijas pieslēgumā ar 73 kanāliem, vien par 9 eiro un 40 centiem mēnesī. Bet, ja reģistrēsieties pakalpojumam jau šodien, tad par šo cenu mēnesī varēsiet skatīties veselus 120 kanālus. Evika Muiznieca, Ļubova Trane, Aleksandrs Hristaus, Daudkom televīzija.